Labs vakars jūsu mājās jaunas darba nedēļas sākumā studijā Ģirds Linde. Šo nedēļu jau ir lielā talka un sazvanījām vienu no talkas organizatoriem, lai uzzinātu, kas aktuāls tieši šajā gadā. Sveicināti! Talka jau šogad notiek 19. reizi. Pastāstiet, kas tad vēl nav izdarīts un sakopts Latvijā un ko tad varēs darīt ļaudis visā Latvijā šajā sestdienā? Mēs ļoti priecājamies, ka jau talkai notiekot 19. reizi, tomēr ir skaidrs, ka atkritumi samazinās uz pusi, bet talkotāju skaits paliek tikpat liels, kā katru gadu arī talkošanas vietas vienmēr ir pāri pa 1000 visā Latvijā. Par to tiešām prieks. Talkas ir ļoti dažādas šodien. Tā ir gan atkritumu vākšana, bet tā ir arī koku stādīšana, puķu dobju iekopšana, piemiņas vietu sakopšana, dažādu kultūras vietu un ainavu labiekārtošana. Kā mēs arī zinām, arī putnu būrieši tiek veidoti, soliņi pārkrāsoti un darīt dažādi citi darbi, kas ir, kā saka, kopējam labumam. Tāpēc mēs arī sakam, šī gada sauklis ir roku rokā Latvijai. Mēs tiešām ar to, ka mēs sakopjam savu tiešo apkārtni, arī sakopjam visu savu zemi kopumā. Tā kā visi laipni aicināti jau ir notiek daudz kur talkas jau pagājušā nedēļas nogalē, tāpat sestdien, piekdien un sestdien ir tā lielā talkas diena. Jau šobrīd talkas LV kartē varat apskatīt tās vietas, kas ir pieteikts, varat tām pievienoties, vai arī vēl varat pagūt pieteikt savu talkas vietu. Šodien, rīt, parīt droši piesakiet vēl savu talkas vietu, vai vienalga kāda veida talka tā būtu, talkas.lv kartē. Jā, noslēgumā, kur jūs pati talkosiet? Es noteikti būšu Grāpju pussalā Rīgā. Man prieks, ka stāstot par to daudz rīdzinieku, pat nezinu, kur tas atrodas. Jebkurš ir aicināts arī tur pievienoties Grāpju pussalā vai tikpat labi citās vairāk nekā 1000 vietās visā Latvijā. Paldies un izdevušos sestdienu! Paldies, laimīgi visiem talciniekiem! Latvijā pret alkoholismu cīnās ne tikai valsts, bet arī privātas iniciatīvas. Viena no tādām ir Anča Klinstona vadībā. Sazvanījām Anci Klinstonu, lai uzzinātu ko vairāk par šo iniciatīvu. Anci, no pagājušā gada 1. augusta Latvijā ir jauni likumi saistībā ar alkohola ierobežošanu. Kā tev šķiet, cik viņi ir veiksmīgi un vai viņi darbojās un varbūt kas vēl būtu jādara mūsu valstī, lai cīnītos ar alkoholismu? Es domāju, ka šie likumi, tas likumsakarīgi, ka viņi vispār parādās, ka viņi ir šādi. Es, protams, esmu par, ne visus es pamanīju, bet mani kolēģi man stāstīja vairāk par viņiem, jo es pats tā kā uz to kategoriju, tā es nepamanīju priekš sevis, priekš savas sadzīves, jo es pats nelietoju jau ilgāku laiku, bet vispār, kā Latvijā mēs esam pēc dažādiem mērījumiem, pēc dažādām skalām un statistikām, bet Pasaules veselības organizācija 2026. gads Latvijā mēs esam 3. vietā alkohola patēriņa ziņā pasaulē. Un tas ir pasaulē, tas nozīmē 1. vietā ir Rumānija, 2. Grūzija, 3. Latvija. Tā kā, manuprāt, tas ir uz labu, un tas varbūt grūti ir alkohola lietotājiem, kur ir reāli pakļauts tā kā atkarīgie, kur nepamana, kad viņam ir jānopērk, lai viņš varētu iedzert. Tas pret viņiem ir skarbi, bet no otras puses tas, manuprāt, varētu strādāt, jo visās valstīs, kur ir bijušas līdzīgas problēmas, tas ir viens no pirmajiem soļiem, ko cilvēki dara, lai ierobežotu alkohola izplatību. Un tas ir veikali, sākumā pārdošana. Protams, lielākā lieta tajā visā būtu izpratnes veidošana, bet noteikti kā viens no faktoriem tas var nostrādāt. Tava personīgā cīņa un tava personīgā ar draugu, kā saka, kompanjonu atturībnieku kustība, pastāst par to lūdzu vairāk. 30 dienas skaidrā, 100 dienas skaidrā un pat 1000 dienas skaidrā. Jā, bija tā, ka Agris Starts mani intervēja pirms gadiem par manu atturības ceļu, kas jau toreiz bija samērā ilgs. Es biju kādas reizes 7 vai 8 jau nedzērs par tādam ļoti ilgam laikam. Un tad atkal kaut kā sācis sliepēt, un tad pēc tam vispār tā kā nedzērs. Manas attiecības alkoholu, ritīgi ilgu laiku nav tādas draudzīgas.
ja tiešāk sakot, beidzot ir draudzīgs. Mums nav nekāda attiecība. Un tad, man liekas, tas bija, es nezinu, kaut kāds 3 gadus jau, tad Agars taisīja 1000 dienas skaidrā, viņam tāds projekts bija. Un viņš mani nointervēja priekš savu projektu, un tad mēs sākām kopā. Es vēl nodarbojos tādu zemes slodzes skriešanu, treniņiem, kurā tu atjaunojies diennakts laikā un var nākamajā dienā atkal to darīt. Un tad Agars pievienojās, un tad mēs vairākus rītus tipinot, runājam par to, ka būtu labi šos nevis vienkārši intervēt cilvēkus, bet arī dot reāls padomus. Kā cilvēkam ir izdzīvot, nešmikojot, jo nav nemaz tik viegli, tas sabiedrības spiediens, tas ļoti tā ir ieaudzis mūsu kopējā sabiedrībā, ka dzert tas ir ok, nedzert tas ir kaut kas trāks, un ir sevišķi, ja tu esi publiska persona un spēlē koncertus vai vada pasākums, tad tev vienmēr piedāvā iedzert, un ja tu neiedzert, tas tā kā ir tā kā ārpus pierastās zonas, ārpus pierastiem likumiem. Tad mēs izdomājam, ka mēs uztaisīsim kursus tiem, kas vēlās pamēģināt nedzert 30 dienas. Tā tappa 30 dienas skaidrā, jā, tas izaicinājums. Un pavisam īsi noslēgumā, kāds ir tavs ieteikums tie, kas vēlās pārtraukt dzert jau no šodienas vai no rītdienas? Tagad, starp citu, ļoti laikā tu jautā šo lietu, jo vislabākais ir sākt tagad. Sagatavoties, aprast ar domu, kā tas varētu būt. Mēs ar Agri noteikti palīdzēsim, jo tāpēc mēs esam izveidojuši šo 30 dienas skaidrā, kur katru dienu ir savs padomu kopums. Mums ir reiz nedēļā kopīgi Zoomi, tiem, kas vēlās. Mums ir arī WhatsApp grupa. Mēs esam tas plecs, kas palīdz reāli to izdarīt. Un tas padoms ir neatlikt to uz rītdienu vai parītdienu, jo nekad nepienāk īstais laiks. Vienmēr tas cēlums vienmēr ir grūts, bet izlemt. Tas ir tas grūtākais. Un tad, kad ir izlemts, tad jau tie soļi ir vienkāršāk. Tas tā kā uz sporta zāli. Sākumā grūtāk ir aizvilkt sev turienē, bet tam jau viss vienkārši. Tagad sākt. Es rekomendētu sākt, un var sākt tagad vienkārši sameklēt vietni 30 dienas skaidrā un noreģistrēties. Paldies tev, Ants! Rīgas modes nedēļā nākamās sezonas kolekcijas prezentēja gan labākie pašmāju modes mākslinieki, gan ārvalstu dizaineri. Kopumā Rīgas modes nedēļas programmā piedalījās 18 dizaineri. Tāpat pasākuma laikā bija iespējams uzzināt, kas aktuāls pat labāk. To demonstrēja modes nedēļas apmeklētāji, kuri par godu zīmīgajam notikumam bija godam saposušies. Modes nedēļas programma apvienoja ne tikai vadošo dizaineru skatas, izstādes izglītojošas iniciatīvas, bet arī virkni pavadošo pasākumu, kas veltīti modei, dizainam un mūsdienu kultūrai, kas piesaistīja kuplu modes speciālistu un sabiedrībā zināmu ļaužu uzmanību. Pēdējo 2 gadu laikā Latvijas Bībeles fonds bez maksas Latvijas iedzīvotājiem ir izdalījis jau 10 000 drukātas bībeles, kā arī lielā skaitā jaunās derības bērnu bībeles, atsevišķus evaņģēlijus, 30 000 kristīgos kalendārus un ļoti lielos skaitos dažādus kristīgos bukletus un citu kristīgo literatūru vairākās valodās. Kristīgā literatūra tiek dāvināta individuāli kristiešu draudzēm, svētdienas skolām, bibliotēkām, bērnu namiem, pansionātiem, dažādos pasākumos, evaņģelizācijas un sludināšanas darbam, caur labdarības veikaliem un citos iespējamajos veidos. Par iespēju tikt pie savas bezmaksas bībeles ejiet uz mājaslapu ebībele.lv. Izglītības un zinātnes ministra Dace Melbārde kopā ar Latvijas vadošo universitāšu pārstāvjiem no 18. līdz 26. aprīlim atrodas darba vizītē ASV. Vizītes centrālais notikums ir Latvijas pievienošanās Artemis Accords iniciatīvai, parakstot līgumu ar NASA tās galvenajā mītnē Vašingtonā. Tā ir starptautiska vienošanās par miermīlīgu un ilgtspējīgu kosmosa izpēti. Šis solis iezīmē nozīmīgu pavērsienu turpinot Latvijas iesaisti starptautiskajā kosmosa sadarbībā, vienlaiks pavarot jaunas iespējas Latvijas studentiem un pētniekiem. Vizītes laikā ministra piedalīsies arī pasākumos ar latviešu diasporu. Ministra tiksies ar latviešu skolu pārstāvjiem un kopienām pārunājot latviešu valodas un identitātes saglabāšanas jautājumus ārvalstīs. Tāpat tiks iepazīta diasporas izglītības pieredze un meklēti veidi, kā stiprināt sadarbību ar Latviju.
Turpinājumā par sportu. Pēc vairāku gadu pārtraukuma vēsturiskajā biķernieku trasē atgriezīsies Eiropas rallycrossa čempionāts. 9. un 10. maijā Eiro RX of Latvija ietvaros Rīga atkal kļūs par Eiropas ātruma un adrenalīna epicentru, pulcējot pasaules līmeņa zvaigznes un jaudīgas automašīnas. Rīga gadiem ir bijusi viena no pilotu un līdzjutēju iemīļotākajām pieturvietām rallycrossa kalendārā. Biķernieku trases unikālais segums un ikoniskais tramplīns sola bezkompromisa cīņas līdz pat pēdējam aplim. Viens no galvenajiem favorītiem uz starta līnijas būs pašmāju zvaigzne Eiropas rallycrossa čempions Jānis Baumans, kurš startēs ar savu jaudīgo superkāru. Īpašu intrigu sagādā Norvēģu autosporta zvaigznes Andresa Bakerūda atgriešanās. Viņš startēs ar Ford Fiesta paša veidotā komandā un neslēp sajūsmu par atgriešanos Rīgā, kur viņam jau izveidojusies cieša saikne ar vietējiem faniem. Noslēgumā par laikapstākļiem. Otrdien un trešdien gaidāms mainīgs mākoņu daudzums, naktīs debesis biežāk skaidrosies. Saglabāsies sauss laiks, naktīs gaisa temperatūra pazemināsies līdz -2+3, bet dienās tā paaugstināsies līdz +10, +15 grādiem. Daudzviet piekrastē būs nedaudz vēsāks, +7, +12. Nedēļas otrajā pusē Latviju sasniegs plašs ciklons, kas atnesīs biežākus nokrišņus un brāzmainu vēju. Naktīs gaisa temperatūra īpaši nemainīsies. Savukārt dienas kļūs vēsākas, gaisam iesilstot vairs tikai līdz +3, +9. Lai jauks vakars un izdevusies darba nedēļa!